Re, viss ēters ir te! Tikmēr starptautiskie donori konferencē Polijas galvaspilsētā Varšavā šodien vienojušies par vairāk nekā 6 miljārdu eiro lielu palīdzību Ukrainas atbalstam. Nauda būs domāta Ukrainas neatliekamajām vajadzībām, bet paralēli tiek plānots, kā palīdzēt Ukrainas atjaunošanā jau pēc kara. Ukrainai vajadzību būs daudz, par to pārliecinājās arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš, kuri pat labi atrodas Ukrainas galvaspilsētā Kijevā, un esam ar viņiem šobrīd arī sazinājušies. Sveiki, Ina. Vispirms, kāda atmosfēra ir Kijevā? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, nu, Kijeva aizvada tādu salīdzinoši mierīgu vakaru, kādu vien kara apstākļos šī skaistā Ukrainas galvaspilsēta var aizvadīt, jo arī šeit pēdējās dienas nav bijušas mierīgas. Mēs zinām, ka vēl vakar šeit bija gaisa trauksme. Mēs ieradāmies šodien šeit Kijevā. Vakar šeit bija gaisa trauksme un arī ir komandants stunda, protams, sākot no 10:00 vakarā līdz 5:00 rītā, tātad pāris stundām sāksies šīs liegums cilvēkiem iziet uz ielas, un arī pirms vairākām dienām šeit viesojās ANO ģenerāls sekretārs Antonio Guterres, un bija raķešu uzlidojumi, un arī raķešu uzlidojumos bojā gāja vairāk cilvēku, tajā skaitā arī Radio Brīvā Eiropas žurnālisti. Tā kā, nu, tiešām Kijeva visu laiku dzīvo šajā kara ēnā, bet tas, ko mēs pamanījām, braucot šurp šeit no Ļvivas uz Kijevu, ka ir izmaiņas. Ir izmaiņas jūtamas, piemēram, tie saktie blokposteņi, kas šeit bija ļoti, ļoti daudz un bieži, ir tādi kļuvuši vieglāki, vairs neapstādina automašīnas, arī mūs neapstādināja, neprasīja dokumentus, karavīri tur joprojām ir, viņi uzrauga situāciju, bet jūtams, ka ir kaut kāda tāda atslābuma situācija arī šeit iestājusies. Man aiz muguras ir Maidana laukums, kurš arī bija iepriekš ļoti norobežots, bet šobrīd tur ir šie smilšu maisu krāvumi un arī šie pretanku eži, tie saucamie tātad šīs dzelzs konstrukcijas, bet katrā ziņā šī spriedze jūtami ir mazinājusies, un arī karavīru ielās ir mazāk. Taču, braucot joprojām Kijevā iekšā, mēs redzējām ārkārtīgi skaudras ainas, proti Kijevas priekšpilsētas, vairāk tādi mazi posmiņi, skaists maz priekšpilsētiņas, braucot arī no Ļvivas šeit iekšā, ir ārkārtīgi smagi cietuši. Mēs redzējām pilnīgās krāsmatās privātus namus, lielus tirdzniecības centrus, nodegušus meža, tātad tādus koku audzes ceļa malās, tiltu sagrautu, kuru izskatās šobrīd atjauno, jo izskatās, ka to bija sagrāvuši paši Ukraiņu spēku, lai Krievijas karaspēks nenāk tālāk. Redzējām arī izrautas stipras bedres asfaltā, kas arī radušās sprādzienu iespaidā sadegušu Krievijas bruņu tehniku ceļa malās. Tā kā var teikt, ka šī aina patiešām ir ārkārtīgi skaudra, un arī tādā nelielā posmā redzot šos postījumus ir skaidrs, ka Ukrainai vajadzīs ārkārtīgi liels atbalsts, lai to varētu pēc tam atjaunot. Jaunīgi, turpinot par atbalstu, mēs jau pieminējām šīs dienas donoru konference Varšavā vairāk nekā 6 miljārdu eiro. Nu, saka, cik liels atbalsts tas varētu būt Ukrainai? Jā, tas ir atbalsts Ukrainai ievērojams, ņemot vērā, cik ļoti Ukraina ir cietusi, katra palīdzība ir svarīga. Un Ukrainas valdība iepriekš ir sacījusi, ka tā ir apmēram tāda summa, ko valstī vajadzētu ik mēnesi, lai pārdzīvotu šo karu un izturētu šo drausmīgo spriedzi. Bet katrā ziņā tā ļoti tā cerīgā ziņa ir, ka starptautiskā sabiedrība domā ne tikai par šo īstermiņu palīdzību, bet arī ilgtermiņā, un valsts tiešām domā, kā savākt šos līdzekļus, kas ir vajadzīgi vairāki 100 miljārdu eiro, kas Ukrainai būs vajadzīgi arī tad, kad karš būs beidzies un vajadzēs valsti atjaunot. Un par to starptautiskā sabiedrība domā, nenovēršot acis no Ukrainas, un tā ir arī šodienas labā ziņa. Jā, paldies, Ina, tev par šo reportāžu no Kijevas, un tieši par Kijevu runājot, šodien tika publiskotas ziņas, ka Kijevā ir veikts apsekojums par to, kādi ir kara postījumi Ukrainas galvaspilsētā, un tiek ziņots, ka ir izpostīts 200 dzīvojamās mājas, aptuveni 70 izglītības iestāžu un arī tikpat daudz dažādu citu pilsētas infrastruktūras objektu.